ima poslavne, ne? Evo, ne rada uho. Kamera, ne rada uho. Kamera, smo rejni. Da se k mama i čao. Čao, mama. Čao. Čao, Rikard je od mama. Čao, čao, Rikard je od mama, on Rikard je od tete. Tete. On... Mate. On to ja. Koje sa 60? Ja s tome napis, mama. Ja, dobro, čao. Vidujem. Tad ir viss pareizi. Kur ir tā skāpnīca, kur jūs aizgāt? Reku te. Pagaidu, bet viss aizgāt, vai? Ar tur varēja viss pat īpēt? Laika margā. Nu ko, būs stunda līdz koncertam. Un esmu mazliet sadraucies, bet tikai mazliet. Un šodien ir tā īpašā diena, man paliek 30. Un es jūtos tāpat kā jūtos. Bet galvenais, ka šodien es satikšu savu ģimeni, savus draugus, kolēģus, radus. Un mēs kopīgi nosanēsim šo lielo notikumu. Un pasēdēsim arī pie galda. Nozināšu taisa koncerta kolēģiem. Un viss būs forši. Tā kā paldies jums! Pasaka, Aigarim, kaut ko jūcīgu. Tev filmē? Jambalai! Pareizi. Jūs varat būs jau labi? Apsēties, jā, noģenties. Izbraukājāmies un vēl pārātu. Es iešu apstāties, kas tu notiek. Degais klusums. Es nevaru uzbūt klusums. Tas jau normāli ir. Jā, ļoti labi. Tā, kas man ir jādara. Kāds ir sajūts? Sajūts ir visnotaļ pozitīvs. Jo kā, ka čomam ir tāda liela diena, kāda sajūta, ka būtu. Vai ne? Ar prieku nāku, ar prieku iešu projām. Un ar prieku dziedāšu. Pareizi. Prieku pilna zāle. Jū, tev, ka būs. Būs, būs. Paši koncerti, kas vēl? Mūs veidu. Izstāstīt. Rodanē vai zāles nebija par. Sajūtas vai labs, jo daudz ceļu kopā ir noiets. Dziesmas ir saspēlētas. Kaspars, starp citu, ir ļoti daudzām dziesmām, gitāras, autos, tā kā. Bet par to mums ir viņam nāstāties, Kaspars. Ņem par labu visu. Es tev pa vakariem darīšu, kā mums spēlē gitāru višķi tāpat. Bet šodien kopumā sajūs labas. Jā, nu, zinu. Labas. Jā, ļoti priecājos, un cēs publika ir novērtējis sevi un tomēr savējies. Paspējuši piepildīt pilnu zāli. Tāpēc paldies viņam. Jā. Bez draugiem. Un dien. Es esmu skaļākais šodien. Mēs taču nedzeram. Aizai iedot tālāk visiem pārējiem grupai arī. Veiksmes pūdeli. Veiksmes pūdeli. Veiksmes pūdeli. Veiksmes pūdeli. Čau. Tu ir vecākais, man pateiks veiksmes pūdeli. Vai patikli? Man pasūtas trīs no stolu. Ej, nopam nekaņi veiksmes pūdeli. Tas pēc tam. A te dzirdēt, varētu kaut ko no šeit? Protams. Man sūta pats gaļinieks, jā, šī veiksmes pudele, no kuras jau visi, kas ir tur, ir padzērušies, tāpēc jums arī. Kas tas tāds ir? Kas tas ir? Nu, tas tā no... Veiksmes pudele. Cik viņu grāvi ir? Pieci, nu. Nu, tā... Tika! Tika! Iedomāties, es kā sievieti apņēsīšu vēl grādīgāk, jūs par man padomāt. No tā, no kurienes tas nāca, tas baigi mastu rizdzēt. Tas tā kā par Rikardionu šīm tā. Jā. Priekā. Lai tu skrien tikpat ātri kā strauss un tev tikpat gars kā aiz kā viņam. Jā, būs. Tikpat, un es tev savu novēlēju jau pateicu pirmītās. Atkārt, to es nedzirdēju. Atkārt. Varēs, nē. Tas jau nebūs tas. Tā nebūs.
Tas jau būs plagiāts. Mm. Ja, es tam savu svāļu saku. Ļoti garšīgs. Jā, oi. Nu, te priekā pats gaļni. Priekā. Lai tev raksturs ir stiprāks par šiem te procentiem. Jā, lai tu vienmēr viņam var pateikt, nē, vat tā, nu labi. Tātad, ko lai sarunāt atbildīgu valstu? Tā, kurš atbildīgs tālāk? Tā valdīt. Es negribu vēl. Tāša? Es nevēl. Vai ciet, ja? Viss, time out. Šit, zini, strīdīgs jautājums par to galveni. Es tiešai domāju, cik ir daudz dažādi muzika, dažādi stīvi. Un visi, kad ir, teiksim, mūsējās un mūsējās tevi, visi konča pilni. Nu, jā. Jūs sapratāt, jā, kā grib pietīt jūs uzēsiet? Kā gaidza? Nē, jūs uzēsiet pietīt jūs uzēsiet. Jūs arī? Būs sākumā vadītāji. Viņi ir pateiks un pēc tam atnāk Santa. Pateiks un... Santa Klaus? Santa. Būs Valters. Pavadīju sākumā. Sopu. Visus uznāk tā, kā gribi. Karoči, mēs arī jau pirmjā nesam gada. Jā. Un gaidam te? Mēs mums jādara. Jums jāgāja, tomēr Valters iedos pirmo akordu, un tad es aizgāju, un es aizgāju. Tomēr, mēs viņš tālu, mēs maidām reikam. Jā. Jums Santa pieteiks. Galvenais triks, ka es gribu pateikt, tad es tikko sākām kopā spēlēt. Pirms 15 gadiem, tad tie klausītāji bija kaut kādi 15 gadi, ja pareizi atceros. Tagad atnākuši ar šo sāli. Liekas, ka ir pagājuši 40 gadi. Paskatoties uz šīm sejām, laiks ļoti ātri skien tiešām. Balādes, jestres, balves, dejas, apsveikumus un
dažādu mākslinieku uzstāšos par to, kur tie būs. Protams, ka jūs uzzināsiet tikai rīt vakara gaitā. Jāatzīmē arī to, ka šis ir un būs vienīgais koncerts šādā sastāvā visā Latvijā, tā kā jums būs tā ekskluzīvā iespēja būt vienīgiem baudīt dzīvās mūzikas uzstāšanos. Koncerts tika iedalīts divās daļās. Pirmajā daļā skatu tiks iesildīt otrajai daļai, un otrā daļa iesildīs vakara turpinājumu, kurš norisināsies 2020. kopā ar grupu Jurkant. Pa vidu būs 15 minūšu pauze, lai arī jūs varētu paņemt nelielu pārtraukumu. Un, protams, ar jums visa vakara garumā būs es, vakara vadītāja Santa Diepančuka. Bet nu ir pienācis tas brīdis, lai stādītu priekšā mūsu šī vakara pavadošo sastāvu. Uz skatuves aicinu ģitaristu Kaspars Dēners Abalsi! Piebāsu šo vakarpus un būtu svecēnis Abalsi! Piebāsu šo zēķisies Marks svecēnis Abalsi! Valdēs osīs Abalsi! Bet šobrīd mums visiem kopīgi ir viens vienots uzdevums. Ar Abalsies leik tautas mākslinieku, kurš dzīvis 1987. Gadā Milleri ģimenē, savas skolas gaitas sāk Cēsu vidusskolā, pašmācības ceļā apgūstot akardionu, veiksmīgi startējot tēšā okartas skatuve, mākslinieku, kurš ar savu mūziku ir uzrunājis teilēkas Latvijas iedzīvotājus, mākslinieku, kurš šodien savu 30. Dzimšanas dienas vien, un mākslinieku, kurš šodien izdod un prezentē savu pirmo albumu nosaukumu Džambā, Džasā. Ar vētrājiem aplausiem sagaidām Rikārdu Jāne! Kokos lapas iesardu rītels man. Aizmirst tevi nespēju, sapņos tevi atceru. Tabu pārdu atkārtu, nedomāju, domāju. Zinu mērķi vairs, see you.
Paldies jums, ka jūs atnācāt, jo nākamā dziesma būs ļoti skaista par to, ka mēs dažreiz sapņojam un sapņot vajag. Ja nesapņosim, tad arī sapņi nepiepildīsies. Višķīs klausies, nu man vēl līdz 30, vēl tālu, ja? Es pieņemšu, ka tev ir 15 būs 15, nu tā skan jauneklīgāk, vai ne? Es gribu, lai tu savu dāvanu lai saņemtu. Visiem redzot, atgriezīs varētu. Un novēlēju... Nebūs man kāju par to? Rieču, man nebūs tāk, nav! Mēs tā doma ir tāda, ka lai tev nav skumji mājās, lai tev mājās ir kāds blakus, ja? Aiziet! Ovācijas, ovācijas! Jump back now.
Paldies! Un tālāk laikam man bija jādod vārds. Pareiz vai ne? Labītā, ne? Kā jūs jūtaties? Viss labi? Super! Sandi, pasmaidi! Kur viņš palika? Ā, reka, viņam apnika, laikam jau viss. Redziet, kā viņš sēž, kas mums draudz? Aplausi vēlreiz Rikardionam! Viņa sāk mana sirds ar šo skaņdarbu. Rikardionis dodās no aizkulisēs, lai gatavotos nākamajam iznācienam. Kaut gan nejot nos no skatos, viņš bija noteicis, ka jāiet paņemt nu, kāds sotaciņš. Nu, tad, ja nebūs aizrāvies, tad pēc diviem skaņdarbiem, kurus mums izpildīs dziedātājs Oskars Dēgelis Džeks no Madonas, viņš pavisam drīz jau būs atpakaļ. Sagaidām Oskaru Dēgelī! Aplausi! No labvakarcēs visi. Es domāju, ka šodien es daudz nerunāšu, bet katrā ziņā man ir liels prieks būt kopā ar jums, jo es domāju, ka šodien svētki visiem mums, ne tikai Rikardionam. Un lai mūzika runā, ko nu, varbūt dažas vārdas, ko mēs... Es vienu uzmācīgi skan, bet acis kāds tev līdzi, sako, ka pārstājums vešanī tev grūvājās lai. Ieskaties acis, atskols mīts, kūpojies gaišā, tā tā pasīts, kā tā doma, kā vārgotās. Uzzināt, kāds ir tāds vārds, uzzināt, kāds ir tāds vārds. Šodien izskanēs mūsu vairāk būtu jaužu izpildījumam, bet tagad es aizināšu atkal vakara vaidinieku šeit. Riči, atšu. Atbalsts. Vislabākie cilvēki sānagaļā. Vislabākie. Pēc tik ilga laika kā priekšējā zālē dziedāt. Rikardionam jau šodien ļoti daudz ir izteikt visādīgi. Laba vēlējuma arī es pievienojos visiem tiem,
Un ko viņam vēlēt, nu kas 30? Tad bērni šļups, tas nekas nav 30. Es kā pasējies tos, ak, Dievs, man pilnīgais skaudību uzrauj. Bet ziniet, parasti tā mūziķiem, nu dziedātājiem saka, nu, vai tu atceries, no cik ilgi vecumi jau tu dzieda, nu, cik tev gadiņi bija? Nu, man bija 2, 3, nu tā, kaut kā, nu tā. Bet ja ņem vērā, uj, tas bija nelīgi jautri, aiz skatuves uz kāpnēm. Es domāju, ka nu, daudz nav tā kā sēdējuši uz skatuves, aiz skatuves un uz kāpnēm. Parasti jau skatuvīt ir, nu, tur tā vienā līmenī, bet mēs bijām augstāk nekā viņi pārējie. Mēs uz kāpnēm iepazināmies. Jā, es jau viņu biju dzirdējis jau, dziedam jau izsevis, bet nekad ne tik klāt. Vienmēr apsargi kaut kādas, meitenes kaut kādas un laidīs gan man. Tagad šodien viņš man vienkārši uzaicināja tā kā kompensācija. Es vien diezgan tuvu šodien esmu pat bijis. Tad lūdzu, dzirdam. Es paliku likteni lūdzam, daudz man no mīlas un laimes brīdams. Tagad pēc gadiem, kad ilgūti sačinam, stāsti kā kājas, un mēs slikti niekam. Bija vai nebija laimīga tu, mēs vai par mani tev vairāki prieka. Ak, vēl paliek, es nāc nav tik jauna, aizlauž tie koki var atlases vārds. Vats vaidi cītara, vēlētē mana, matūs te zeltēni saustainīts. Tevīdes otri, kas vajā cīkst tev, es savu sirdī pie tā nav tev lietu. Ja vēlies pat sev un paturi sev, pat sev un paturi sev. Kamērs neesmu uz tovāk mūzika, bočku, biškiņ montorā vairāk, un drobeni, tā minimālē nav. Tu ir gēra, zāns jau viss, man jau bija. Bet viņš cilvēks, sagādā? Tuvojāmies arī
laimi šūpojot. Nezvietumas acīs skaties, manis atskūst tavas ejās vīt. Trukoji tu cīsmiņu par mīlu, patieku vīkās līdējā. Savas krestā laiva apstājusies, pirmas kungs tu aizmirsi nespēšu. Nesmirsīšu, kā tu man teici, atzvēt mani savu apmūko. Man tu tas vajadzas irī, savasīsi api globā.
Skrītas vasāli kājā, tas saules riets ar pazīstamu sēļu. Es esmu viens, un es pie tevis eju. Aplausi, ēdīgā pūstēm!
viens, ko es gribu pateikt par viņu, ir tas, ka viņš vienmēr smaida. Un vai ir sliktāk vai labāk, viņš vienmēr smaida. Tāpēc, mīļa klātas šie cilvēki, smaidiet, esiet klāt saviem tuvījiem, esiet tur, kur jums patīk. Mīlēt tos, kurus ir vērts mīlēt.
Mislim da ja sam pričaj Zrkajem sve ne idu E stvare Vidimo što se te zna Es viņiem patiešām liels, liels panākums un daudz, daudz labi. Sits mildīs tik atceras, tik atceras kā mans asis. Un manā tā mīlā kā ogons, kuras vēl vēsti jūt. Es jums tās mildīs, par kurā tu gāji. Давай.
ka mans asins Un mana vēlmīmā kā būt Uz vienas es tikot Es būs tas jūtīt Vai kurā tu gāji Es būs pēc lūpas Sāku melošāt Es jums pateikšu, šis bija labākais mans dzīves koncerts, jo man ir 30 un tik daudz viesu. Jei! Tik daudz viesu, tik daudz emocijas. Paldies! Super! Paldies! Paldies! Tuksnesis, tuksnesis! Tu gaisi, pats šitiekas. Tu dzēlu rītēks, bet tas ir rītēks.